kopīgo ekrānu, un ja kādam nav kaut kāda iemesla dēļ fails saglabāts, ko mēs pagājušā nodarbībā iesākām pulksteņa reklāmai, tad es esmu ielikusi failos, un es esmu arī Drive'ā ielikusi to savu iesākto, tā kā jūs varat arī turpināt ar manu darbu, bet ja jums ir pašiem savs iesāktais, tad, protams, strādāt ar savu. Es šobrīd kopīgošu ekrānu un tad kopīgi turpināsim. Tad tas ir paraugs, un mēs esam tikuši tik tālu, ka esam sakārtojuši tur tās fona lietas un pulkstenis ar atspulgu, un mēs mācījāmies, kā iekrāsot slāni, kā iekrāsot iezīmētu apgabalu, kā veidot ar grēdientu iekrāsotas slāņu maskas, lai mums slānis būtu redzams ar dažādu intensitāti, kā piemēram pulksteņa atspulgam. Tad ir pozīcija, kur ir vairāk caurspīdīgs, kur ir mazāk caurspīdīgs, tāpat arī attēlam ar puisi mēs izmantojām. Tas bija tas, kas bija kā īpaši piestrādājumi pagājušā nodarbībā. Un tad, ja mēs paskatāmies ideju, tad varbūt, kad turpināsim ar šo pulksteņa daļu, pulkstenis un atspulgs, un lai varētu labāk izceltu šo saskarsmes punktu, vietu, virsmu, tad ir izveidots lūk šis zilā krāsā iezīmēts aplis, tur patiesībā viņi ir divi. Viens ir gaišāks, otrs ir tumšāks. Un mēs izmantosim atkal iespēju iekrāsot iezīmējumu. Un pēc tam šo iezīmējumu mēs neveidosim ar mīkstām malām, fezeri neizmantosim, bet iepazīsim filtru, ar kuru mēs varēsim tā izpludināt. Patiesībā viņu tulko kā aizmiglot, bet tad šo efektu mēs panāksim ar filtru palīdzību. Mums būs stingri iekrāsota elipse, pat divas mēs varētu veidot, un pēc tam viņi katra būs savā slānī. Pēc tam mēs ar filtru palīdzību veidosim viņu tādu daļai caurspīdīgu ar pārēju. Tas ir tas, ko mēs tagad darīsim. Tad šajā pozīcijā izveidosim iezīmējumu elipses formā, izveidosim jaunu slāni, jo mums jau kaut kur tas rezultāts būs jāievieto. Mēs neievietosim nevienā jau eksistējošā slānī, bet veidosim jaunu slāni. Nekad nevajadzētu izmantot jau esošu slāni, lai mums ir iespēja ērtāk kaut ko mainīt. Un, ja mēs liksim divas šīs elipses, tad katra no tām elipsēm būs savā slānī. Tas ir tas, kas mums ir jāizdara. Tad mēs varam sākt ar jaunu slāni, mēs varam sākt ar iezīmēm kontūru. Tas nebūtu būtiski, kuru darbību vispirms. Bet, lai neaizmirst izveidot jaunu slāni, es varētu sākt ar jaunu slāņu veidošanu. Tātad veidojam jaunu slāni. Create new layer.
Tad es izmantoju slāņu logu, ikonas apakšā slāņu logam. Šeit pie iestatījumiem neko es nemainīšu, es iepriekš neesmu neko mainījusi, līdz ar to šeit ir pamat iestatījumi. Ok. Un tātad atkarībā no tā, kurš slānis man bija aktīvs, tad kaut kur vai nu pa vidu vai pašā augšā man ir izveidots jauns slānis. Tad slānis veidojas virs tā slāņa, kurš sarakstā ir aktīvais. Un tad, ja jūs vēlaties konkrētā vietā jauno slāni ievietot, tad aktivizējiet slāni un virs tā slāņa tiks ievietots jaunais slānis. Mums jau nebūs problēma arī slāni pārvietot, ja gadījumā tur kaut kur pa vidu tas slānis nederēs. Mēs viņu varam novietot pašā augšā vai kā citādi. Patiesībā viņš tur iederētos pašā augšā. Tad, ja gadījumā mums jaunais slānis kaut kur ir pa vidu palicis, lai varam redzēt arī rezultātu, kuru mēs veidosim. Protams, vislabāk ir, ja šis slānis ir kā virsējais. Vēl uzspiežot uz slāni, mēs varam pārvietot pa sarakstu, slāņu sarakstu ar bultiņām uz augšu, uz leju mēs varam pārvietot, kurš veids jums liekas ērtāks. Tā, jaunais slānis ir sagatavots, tad man atliek veidot iezīmējumu elipses formā. Tad mums ir jāsameklē, kur ir rīku grupa, kur mums ir elipses veida iezīmējums. Un tātad izveidosim kāda izmēra elipsi. Mums rezultāts pēc tam būs lielāks nekā šobrīd, jo mēs veidosim ar filtru palīdzību šo krāsu laukumu. Mēs tā kā aizmiglosim, tādu pārēju veidosim. Līdz ar to reiķinamies, ka izmērs rezultātā būs nedaudz lielāks, kā mēs redzam šobrīd, izveidoto iezīmējumu formu. Tātad iezīmējumu formu es novietoju, kur mums ir starp pulksteni un atspulgu. Ar izmēru tur jūs varat pieregulēt, jo projām jau no stūriem vai no malām visur ir šie kvadrātiņi, kas mums ļauj mainīt izmēru. Vēlreiz pārliecinamies, ka jaunais slānis, kurā jāievieto ir iekrāsojums, ir aktīvs, jo tagad jau mēs izvēlēsimies krāsu un iekrāsosim šo iezīmējumu laukumu. Jaunā slānī tas tiks ievietots. Kādu krāsu jūs gribat izvēlēties? Es viņu saistīšu ar to, kas man ir fonā, bet tā jau ir jūsu izvēle, un tad es nomainīšu aktīvo krāsu, virsējo kvadrātiņu zem rīkiem, to uzspiežot. Ja mēs vēlamies kādu krāsu izmantot no tā, ko mēs redzam ekrānā, tātad darbā, tad atceramies, mums šajā krāsu izvēles logā ir poga ar pipeti. Klik Z eyedropper. Un ar pipetes palīdzību, tad, kad pipeti ir ieslēgta, mēs varam likt kaut kur darba laukumā un izvēlēties krāsu. Ja krāsā
mums netrāpējās korekti, tad pipeti ņemam vēlreiz un varam izvēlēties citu krāsu, ja vēlaties. Nu, tad bieži vien mēs izmantojam šo metodi, ka nevis krāsu tā meklējam kaut ko, bet izmantojam to, kas jau ir kaut kur darbā redzams, kādā pikselī krāsa. Un to mēs ar šo mazo pogu, ar pipeti varam arī nolasīt. Un, ja vēlamies vēlreiz, tad katru reizi to pipeti nospiežam no jauna, kamēr mēs atrodam vēlamo krāsu. Un tad jau ar OK nostiprinam šo izvēli. Šī krāsiņa tad ir krāsu paraudziņā. Un mēs izmantosim komandu, kur jau iepazinām iepriekšējā nodarbībā, kā mēs varam iekrāsot gan slāni vai iezīmēto daļu slānī. Tātad labais pels taustiņš, edit un fill with FG, tātad foreground color. Un tad arī ir iezīmētā daļa, mums ir iekrāsota. Šis iekrāsojums atrodas jaunā slānī, tā kā slāns bija aktīvs, tad tas slāns, kurš ir aktīvs, tajā arī tiek veikt šis iekrāsojums. Iezīmējums šobrīd vairs nav nepieciešams. Iezīmējumu noņemam. Tad labais pels taustiņš select none. Tiklīdz iezīmējumam vairs nav nekādas nozīmes, mums viņš vairs nekādi nevar palīdzēt, labāk mēs viņu noņemam, jo citādi tas var traucēt kādām darbībām. Šobrīd, tā kā mums bija vienāds intensitātes iezīmējums, mēs nebijām izvēlējušies iezīmējumam feather, tad iekrāsots ir ar vienādu intensitāti, bet mēs veidosim mazliet citādi to rezultātu, tā kā šeit redzējām, nevis ar tādām kontrastainu robežu, bet tādu veidosim ar pārēju. Un to mums palīdzēs filtrs, kas latviski tiek dēvēts, tulkots kā aizmiglot, angliski būs blur. Un tas ir filtrs, tur ir dažādi veidi, jūs redzēsiet sarakstu pagaršu, kur var ja mēs attēlam tur kaut kādu daļu veidojam fokusā un pārējo mēs gribam tādu tā kā mazliet aizmiglotu veidot, tad mēs varam tādu izmantot vai kaut kādas citās situācijās mēs to izmantosim. Tagad mēs šim krāsainam laukumam to izmantosim. Slānis ar iekrāsoto elipsi aktīvs. Tātad tam slānim, kuram mēs šo filtru pielietosim, protams, ka tas slānis ir aktīvs. Iezīmējumu kā tādu mēs neizmantojam, mēs vienkārši darbību izpildīsim tam, tā informācijai, kas atrodas šajā slānī. Un tātad filtrs saraksts, filtrs. Un lūk, šie aizmiglošanas dažādi filtri mums atrodas filtru grupā Blur. Dažādas metodas, dažādi algoritmi, dažādām vajadzībām. Visvienkāršākais savā algoritmā ir pēc Gaussa metodes. Gaussian blur, otrais no augšas.
Un tas ir tāds klasisks filtrs, ja mums vienkārši blakus filtrus, nevis filtru, bet piksēs vienmērīgi ir jāizmiglo ar izvēlētu intensitāti, tad mēs izmantojam šo filtru. Nu, tad mēs arī ņemam. Un mums šim filtram ir priekšskatījums, preview. Līdz ar to mēs varēsim sakot līdzi, vai mums ir pietiekami aizmiglots, vai vairāk vajag, mazāk vajag. Un mums ir tikai principā size XY. Un ja mums ir saite, tad tas mainīsies vienlaicīgi. Tā kā principā mēs vienu parametru mainīsim. Un jo šis cipars būs lielāks, jo vairāk mums veidojas šis aizmiglojums. Viņš veido tā kā caurspītīgu, ja tā mums būtu bilde, tad mēs skaidri redzētu, ka tur aizmiglojās viss, kļūst viss neskaidrāks. Bet, ja mums ir vienkārši iekrāsojums, tad tas rezultāts izpaužās šādi. Līdz ar to jūs varat šobrīd izvēlēties, kādu X un Y liekam, skatāmies tīri vizuāli, ko mēs ar to visu gribam panākt, vai jūs tur tā mazliet tikai vēlaties tā kā iezīmēt to laukumu, vai tā noteiktāk to izdarīt. Jā, tā paraudziņā bija vēl viena elipse, varēsim pielikt vēl vienu ar mazāku, varbūt ar šo blūru. Lūk, jā, tāds vienkāršs un filtrs. Tad kaut kādu ciparu atstājam, kas jums pašiem liekas piemērots. Un es paraudziņā biju veidojis vēl vienu elipsi, tā kā to tuvāk pulkstenim, tā kā tādu tumšāku laukumu. Tad vienkārši tas pats viss, tikai elipse ir mazāka un tukšāka. Bet tā ir jūsu izvēle, kā jūs to visu veidosiet. Tātad pirmkārt jau jauns slānis mums ir vajadzīgs. Es šobrīd aktivizēju virsējo pašu augšējo slāni, lai veidojot jaunu slāni un būtu atkal automātiski jau kā virsējais. Tātad neliekam abas šīs elipses vienā, mēs liekam katru elipsi savā slānī. Tā nekad nav laba doma salikt vairākas informācijas vienā slānī. Labāk katru savā, bet, protams, ir arī kaut kādi izņēmumi. Tad darīšu tāpat, izveidošu izzīmēm, tikai šoreiz mazāk izmēra. Arī elipses formā. Izvēlēšos tumši zilāku krāsu. Tātad krāsu paraudziņš zem rīkiem. Jūs, protams, krāsu izvēlu veidojat tādu, kā jums liekas piemērota. Un labais pāles taustiņš.
Edit fill with FG. Noņemsim iezīmējumu, pirms mēs izmantosim filtru. Un ar blūru izpludināsim. Aizmiglosim. Ar to pašu Gaussian blur un skatāmies, kā tas vizuāli mums izskatīsies un cik daudz jūs saskatāt to nepieciešamību. Nu, tagad jāsaliek pareizā secībā. Pulkstenim virsējam, šim augšējam pulkstenim, ir jāatrodas virs elipsēm. Virs elipsēm. Man šobrīd elips ir virs pulksteņa. Tātad, tad sanāk, visloģiskāk būtu, ka pulkstenis uzmanīgi skatāties, kurš jums ir īstais slānis. Un šo slāni droši var likt kā virsējo. Tad ar peles palīdzību vienkārši pārnes atķeram, ar nospiest peli pārnesam kā virsējo. Tā lai ir pareizā secībā slāņi. Tā, kā jums sanāca ar šo iekrāsojumu, ar filtru, viss kārtībā? Ja kaut kur kaut kas nesanāk, droši es atkārtošu, tas ir nepieciešams. Tā kā mums nāks kādreiz iezīmētas daļas iekrāsot, un tā ir ļoti laba opcija, jo mums ir dažādi dizaina projekti, ko mēs veidojam, un dažādas formas mēs varēsim veidot un tās iekrāsot. Un, ja pēc tam ir kaut kāda vēl pēcapstrāde, tur ar filtriem vai kā citādi, bet darbība, kas var noderēt. Tā, tad, jā. Es visu izdarīju, bet pieņemsim, nav tā, kad es baigā sajūsmā, ka man patīk tas, ko es uztaisīju. Un ja es gribu tikai to pirmo atspulgu, ko mēs, to pirmo, kā lai saka, labot, kā es to varētu darīt? Man ir jāaiziet apakaļ uz to lejeru un no turienes labot? Tātad, ja mēs runājam par tām elipsēm, viss atkarīgs no tā, ko mēs vēlamies labot. Ja, piemēram, es gribu mazāku. Izmēri var samazināt, tad mums ir jābūt aktīvam tam slānim, kuru mēs, visticamāk, ka droši vien tā vajadzētu darīt, aktīvs slānis, kuru mēs vēlamies labot, tad par izmēru mēs runājam, var ņemt vai vienoto transformēšanu vai scale, un jo šajā slānī mums atrodas tādas formas laukums. Tā ir informācijas slānī, tas ir slānis. Un pele nospiežot, attiecīgi mēs varam kaut ko mainīt. Var pārvietot attiecīgi slāni, var mainīt izmēru slānim, tad tikai jāskatās, cik mums tas slānis
kur viņam ir, kur viņš saskatās robežas, un mainot izmēru. Tur nav brīnums, ka, piemēram, mums izmēram apkārt ir visam attēlam tie kvadrātiņi, lai gan mums tā elipse ir maza, tas nekas, tā tas var būt, jo viss slāņa izmērs ir attēlu izmērs. Un tad, ja, piemēram, tas kaut kādā veidā traucē, mēs vēlētos slāņa izmēru veidot objektu izmērā, kas atrodas slānī. Nevis lielāks, ja, tas kādreiz ir tā mulsinoši, teiksim, man ir maza elipse, bet iezīmējums ir, tas rāms, cik liels ir attēls. Un tad, paskatīšos, kurā sarakstā drīzāk tas būs select, varētu būt. Vai slānis drīzāk. Ka mēs varam slāni veidot satura izmērā. Skatos, šeit ir layer un crop to content. Tas nozīmē, ka slāņa izmērs, tur, kur tas rāmīts veidosies, būs tik liels, cik ir objekts liels. Nevis tas lielais rāmis, kas atbilst attēla izmēram, bet tagad rāmīts būs principā pielāgots saturam. Tātad, ja kaut kur, te vēl viena elipse man tāda ir, ja? Es paņemu to otro elipsi. Tas ir tā ļoti nērti, jo es īsti nevaru saprast, kur man ir tās robežas, un tāda mēs varam, jā, layer. Vai ir labo pēles taustiņu vai augšā saraksts layer un crop to content. Tad mums izmērs tiešām pielāgojas saturam, un tā ir ērtāk. Un, tas kādreiz, jā, ja mums ir aizpildīts viss slānis, teiksim, tur, kur mums ir pulkstens lielais fonā un vēl varbūt kaut kas, tad ok, tas netraucēs. Bet ja mums ir tā kā tagad tikai kaut kāda neliela elipse, bet rāms ir tik liels, cik mums slāņa rāms tik liels, cik mums ir attēls, tas nav pārāk ērti. Bet tagad, kad es apgriezu tā kā satura izmērā, tad uzreiz jau rāmīts ir redzams, lūk, man ir elipsē rāmīts, un tad es arī korektāk viņu tur varu pabīdīt, sabīdīt, mainīt izmēru un tā tālāk. Ja? Tad, ja bija jautājums par to, kā es varētu, piemēram, tai lielākai elipsē mainīt izmēru, ērtāk droši vien ir tad, kad mēs pielāgojam slāņa izmēru saturam, tad tas rāmīts būs mazāks, un tad arī darbojoties, piemēram, ar komandu scale, mums arī tas rāmis atbilst mūsu izvēlētajam slāņa izmēram, un tas ir tā mazāk mulsinoši nekā maza elipse, un rāmis ir tik liels, cik ir viss attēls liels, un tur tā sarežģītāk varbūt tas šķiet. Bet tā ir tāda, katrs pats izlem, vai cik ērti tas ir. Tā kā, principā, mēs to varam, pulkstenim te ir ok, kas mums tur vēl ir. Es skatos, piemēram, arī tam slānim, kuri ir
tā melnā josla, ja es vēl uzspiežu slāņu sarakstā uz attiecīgu slāni, tad tur, kur man parādās apkārt rāmis, ja, tur ir tās slāņu robežas. Mazajām elipsēm man tagad ir, principā pēc elipses izmēra ir slāņu robežas. Bet, ja, piemēram, es gribētu arī, lai šim slānim, kur ir tā melnā josla, būtu pēc satura slāņu robežu, tad atkal es varu izmantot vai nu labo taustiņu vai sarakstu layer un crop to content. Tātad slāni, mēs jau runājam par slāņiem, augšā komandas saraksts layer, tas pats par sevi, nozīmē, ka ir stāsts par slāni. Slānis tiek apgriezts, izmērs izveidots atbilstoši saturam. Un kādreiz tas var ļoti labi palīdzēt. Ja? Tāpēc šī ir komanda, kuru arī varbūt ir vērts tā kā vienkārši paturēt atmiņā. Un tagad slāņa rāmis atbilst lūk šai melnajai joslai pēc izmēra. Ja? Būs daudz ērtāk nekā, ka tas rāmis ir lielāks un tad kaut ko transformējot, mainot, ir sarežģītāk to visu darīt. Bet jā, slāni ar elipsēm mēs varam mainīt, mēs varam izmēru mainīt, mēs varam novietojumu mainīt. Mēs varam vēl blūri izmantot, otro reizi jau veidot kaut kādu filtru pāri pirmam variantam, ja tas liekas ir ok. Teorētiski mēs arī krāsu varam mainīt pie colors un colorize, tumšāku, gaišāku, citu krāsu, visu to var mainīt. Paldies, bija ļoti noderīgi, jo nevienmēr sanāk, ka pirmo reizi tā kā gribās. Tas ir, tur ir, ja mēs vairāk ieraudzīsim tās iespējas, jo, protams, mums būs ērtāk strādāt un darbības ir daudz, kurus pamazām ir jāiepazīst. Tā. Lūk, bija iemesls parunāt par tādu diezgan noderīgu lietu. Mēs centīsimies arī kādās citos darbos vēl to visu likt lietā. Tad, ja ar tām elipsēm mēs esam tikusi galā, tad kas mums vēl ir? Mums ir logotips. Tad šī daļa ir sakārtota, tad varētu ķerties pie logotipu. Es esmu paņēmusi internetā, patiesībā logotipam vajadzētu būt vektorgrafikai. Man nebija, un es arī neizveidoju, nepārveidoju vektorgrafikā. Mēs izmantosim to attēlu, ko no es internetā atradu. Un to tad lietosim, bet tā būs rastra grafika. Bet tā kā mums ir šī tēma par rastra grafiku, labi, mēs izmantosim arī darbības, lai izdarītu to, kas mums ir nepieciešams tam attēlam, kurā ir logotips. Bet vienkārši, ja mēs runājam par tādu profesionālu darbošanos, reālu darbošanos, ja vien mums ir tāda iespēja, tad ir labi, ja šo logotipu var ielikt, izmantot vektorgrafikas failu. Mums viņš nebūs vektorgrafikā. Jo tad ir visprecīzākās kontūras, tad visbiežāk nekas tur nav jādzēš. Bet, mēs izmantosim to, kas mums ir. Līdz ar to pieliksim klāt vēl vienu slāni, kurā mums ir Breitling logo.
Un es viņu šobrīd vēl nelikšu uz to melno daļu, lai jums ir labāk redzams, kāds tad izskatās šis attēls. Tātad tas, ko es atradu, lūk, ir šāds sarkans uz melnu. Un tas, ko mums vajadzētu izdarīt, ir atbrīvoties no melnā fona. Tā, lai mums paliek tikai tā informācija, kas ir sarkanā krāsā, tātad, kas atbilst logotipam kompānijas. Un šajā sakarā tieši jau pie šī konkrētā piemēra es gribēšu jūs iepazīstināt ar vēl vienu iezīmēšanas rīku. Šodien jau mēs vēl paturpināsim tēmu par iezīmēšanas iespējām. Un tātad stāsts ir par šiem diviem iezīmējumu rīkiem, kas iezīmē pēc līdzīgas krāsas vai atšķirīgas krāsas, kā mēs to paskatāmies. Mūsu jau pazīstamais rīks Fuzzy Select, un turpat ir arī vēl viens rīks Select by Color. Šie iezīmēšanas rīki ir ļoti līdzīgi, un tā pašā reizē arī diezgan atšķirīgi. Abi iezīmē pēc krāsām, pēc tā būtība abiem ir vienādi, pēc līdzīgām krāsām. Abiem ir slieksnis, threshold, ar kur var norādīt, cik atšķirīgas krāsas iezīmēt. Bet Fuzzy mums iezīmē tikai blakus esošos pikseļus. Bet, ja mēs paskatāmies šobrīd šajā konkrētajā piemērā, tad, ja es teikšu, iezīmēt melno krāsu, nav svarīgi, kuru, piemēram, melno krāsu es tagad gribētu iezīmēt, lai nodzēstu. Tā melnā, ja es izmantotu Fuzzy, tad man iezīmē tikai to, kas, ja es šeit fonā kaut kur nospiestu pēli, lūk, te, kur ir tie blakus pikseļi, visi, jā, tur, bet man tā melnā krāsa ir arī iekšpusē. Tur, kur robežo sarkanā krāsa, iekšpusē arī ir melnā krāsa, un Fuzzy to neiezīmē. Fuzzy iezīmē tikai to, kas ir nospiedas pikseli, un tur, kur blakus veidojās apgabals, bet ne iekšpusē. Iekšpusē nē. Vēs, ka viņš iezīmē līdz robežai, un viss. Bet otrs rīks, Select by Color, iezīmē visā slānī attiecīgās krāsas pikseļus. Arī šeit iekšpusē, burtiņiem iekšpusē, tam zīmējumam iekšpusē, un tad tiem spārniem iekšpusē. Tāda ir atšķirība. Mums tikai ir jāpielāgo slieksnis, threshold, lai pēc iespējas precīzāk iezīmēt. Nebūs jau tā, ka mums iezīmēs pilnīgi precīzi. Rastra grafikai tas ir tā reti, kad mums tādās situācijās iezīmēt pilnīgi precīzi, bet kaut kādu ciparu izvēlties pie threshold un iezīmējam. Paskatieties, kā tur. Tas nebūs pilnīgi perfekti, tāpēc, ka pilnīgi perfekti var tikai tad iegūt, ja mums ir vektora grafikas formātā logotips. Bet mēs izmantosim to, kas ir. Jā, tad atšķirības starp šīm diviem rīkiem. Viens iezīmē tikai blakus esošos pikseļus, un ja tur ir kaut kāds
kontrastaina krāsa, un tad tur iekšpusē tāda pati krāsa, tā iekšpusē netiks iezīmēta. Bet ar otru, tātad pēc krāsas iezīmē visā slānī attiecīgās krāsas pikseļus. Un tas ir tas rīks, kas mums šoreiz der. Jo mums ir jātiek iekšpusē arī iezīmēšanai. Tur, kur ir burtiņiem, iekšpusē laukumi, kur lūk šim zīmējumam iekšpusē ir laukumi tādā pašā krāsā melnā. Ja? Tad mums visi šie pikseļi ir jāiezīmē. Tā kā izvēlēties atbilstošu slieksnim, man cik tur ir 31, tad pie tā ciparis arī palikšu. Ja? Vajadzētu tā, lai nav par daudz, lai nav par maz, lai vislabākais variants. Un tur ir vairākas reizes, tur mainot šo slieksni, var paklikšķināt, lai gala rezultāts tā sanāk labākais iespējamais. Jautājums. Jums viņš sanāk iezīmē visu melno tagad? Jā. Bet iespējams tāpat izdarīja un man iezīmē visu sarkano. Varbūt jūs uz sarkano nospiedāt? Tas ir arī svarīgi, kur nospiež. Jā, kur mēs nospiežam. Ja es vēlos iezīmēt melnos pikseļus, es spiežu uz melno. Ja es gribu iezīmēt sarkano, es spiežu uz sarkano. Jā, ja vienkārši droši vien, es nedomāju, es vienkārši uzspiedu kaut kur, bet vajadzēs melno. Jā, uz kuru pikseli mēs trāpam, tā ir tā salīdzinošā krāsa, kuru mēs iezīmēsim. Un tad atkarībā no šī sliekšņa threshold, cik līdzīgs. Jā. Jā, vakar Vikinga mums bija balts fons, un mēs iezīmējām fonu, bet mēs iezīmējām ar to otro rīku, ne ar šo, jo tad viņš salasītu visus baltos pikseļus vai līdzīgi baltai krāsai arī Vikingā, jo arī Vikingā bija kaut kur balti pikseļi. Tāpēc mēs izmantojam to pirmo, kas ir fuzzy. Un baltajā, jā, mēs iezīmējam fonu, un tad ņēmām inverso, jo fonu vieglāk bija iezīmēt ātrāk nekā pašu Vikingu. Tāpēc mēs iezīmējam to, kas ir iezīmējams ērtāk, un pēc tam jebkurā brīdī varam veidot inverso. Jā. Šajā gadījumā mums inversais nebūs vajadzīgs, tāpēc, ka mēs iezīmējam vienkārši melno. Bet svarīgi ir izprast šo divu rīku atšķirību. Abi iezīmē pēc krāsas, abiem ir slieksnis. Ir tikai viena šī mazā atšķirība. Tātad, ja es vēlos, lai man arī šeit iekšpusē tā melnā krāsa, ja mēs par melno krāsu tiktu iezīmēt, šeit visur, kur ir iekšpusē, kur tas sarkanais ir apkārt un iekšpusē ir melns, tad daudz, kur ir butiņos ir un te vēl spārnos un te. Tad mums ir jāizvēlās rīks Select by Color. Tad tas fuzzy nedara. Tā. Tad, kad esam atraduši labāko slieksni, lai iezīmētu melnos pikseļus, tad mums vajadzētu dzēst, bet tagad mums ir jāatcerās viena tāda nianse. Uzspiedīsim uz logo slāņa sarakstā. Ja, tur, kur mums ir tas Watch brand. Uz to slāni labo pels taustiņu, lai varētu nodzēst. Mums ir jāpievieno alfa kanāls.
Alfa kanāls mums, ko nozīmē nodzēst? Tas nozīmē slānī veidot caurspīdīgumu. To daļu, kur mēs dzēšam, tur būs caurspīdīgs. Tā izpaudīsies tā dzēšana. Un, lai tas varētu notikt, mums ir jāpievieno alfa kanāls. Ja mēs ieliekam slāni un slānim nemainam izmēru, nekādu viņu tur netransformējam, tad parasti alfa kanāls nav. Un to viegli var pārliecināties, nospiežot labo pels taustiņu, ja izgaismojās. Un ja mēs varam paņemt add alfa channel, tad tas ir jādara. Bet ja tas jau ir noticis, ja tas jau automātiski ir noticis, tad vienkārši šī komanda nebūs pieejama. Viņa jau būs, viņa jau darbosies un varēs vienkārši nospiest taustiņu delete, lai nodzēstu iezīmēto daļu. Tātad šobrīd es pievienošu alfa kanālu. Un tagad mēs varam ar taustiņu no klaviatūras delete iezīmēto daļu nodzēst. Tur var redzēt, man vismaz var redzēt, ka tur viss jau mānē piksēdi nebija varbūt korekti iezīmēt, varbūt slieksni varēja paņemt arī lielā, bet es tā šobrīd atstāšu. Man arī, es pēc tam arī mainīšu krāsu, tā kā es par to šobrīd tā ļoti vairāk nepiedomāšu, tikai noņemšu iezīmējumu. Šobrīd man ir svarīgi noņemt iezīmējumu, jo tas man vairs nebūs aktuāls, tad labais pels taustiņš, select on none. Varam slāni. Tā. Ja mēs gribam saķert slāni, tad noteikti paņemamais kaut kādas informācijas, nevis tukšā vietā, vai uz burtiņiem vai kā citādi, jo citā mēs varam saķert citu slāni. Ja man ir atstāts pick layer pie pārvietošanas. Tas nozīmē saķeru, noklikšanu saķeru un vēl, bet varbūt es trāpīju kaut kādā brīvā caurspīdīgā vietā, un tad man zemāk esošais slānis tika saķerts un es viņu pārvietoju. Tur tāds nianses. Un tad mēs varam tam logotipam mainīt arī krāsiņu. Ne jau vienmēr visiem logotipiem drīkst mainīt krāsu. Tas ir atrunāts grafiskajā standartā. Tā ir kompānijas kaut kāda vienošanās nostādne vai pie kaut kādām situācijām drīkst mainīt krāsu, piemēram, tur oriģinālā ir dzeltens. Šo logotipu krāsu, kādu jums šķitīs piemērotāk kompozīcijai. Es gribu tā kā kaut ko dzeltenīgu. Tā nebūs viena krāsa. Kaut kā norādījumu, kad es drīkst izmantot tikai tādu un tādu dzeltenu, tad es ar cipariem. Bet tā kā man tāds norādes nav nekur, tad pieejams, tad es vienkārši brīvi. Krāsmaiņu. Un tā, lai varētu mainīt slāņa saturam krāsu, izmantojam mums mēs viņu esam izmantojuši. Ir colors. Ļoti vienkārši ērti lietojam darbību. Krāsmaiņai. Colorize.
ja vajadzētu stīpā varētu rakstīt, bet varam brīvi, mums nav nekādi tādi pausties. Un liekat kādu krāsiņu jūs tur noskatāties, kādu uzskatāt par labu. Un tad viss saturs, viss saturs, kā veidots attiecību krāsu. Ko jūs nospiedāt, lai koloru kluci dabūtu? Tā, uzspied šeit, kur ir kolora, tā josliņa, josliņa uzspied. Šeit, jā, tur ir gan varbūt krāsa aplis, bet man ir tas pamatas loks krāsai. Jā, jo man tādā veidā rādās kaut kāda tāds vilnis, nezinu, kaut kāds krāsas, nezinu. Tā, šis te paraudziņš, kas ir... Jā, tā kā jums tā kā dzeltens un mēts tā plūstoši pāriet, mani augšā viss tā kā lilīgi rozā un tad apakšā tādi. Tie jau tam pašam slānim? Nē, tajā klucītī, tajā krāsu. Varbūt vienkārši kaut kāds cits veids būtu, jo man ir pirmais tā kā gimts. Jā. Nezinu, kas vēl te varētu būt ieslēgts. Te nekas tāds īsti nav. Neesmu nekādā citā veidā neko te redzējis. Nu, izņemot, ka varbūt ir kaut kādi citi veidi te ieslēgti, bet... Liekas, kas te čatā iemetīšu. Labi, paskatīsimies. Jā, es tā nevaru uzreiz iedomāties, kas tas ir. Tas tā kā, nezinu, tāds gaismas. Tā izskatās, ka viss ir kā tas pats. It kā saspiests, bet... Jo te it kā izņemot augšējo daļu, es nemaz neko citu nevaru. Tādas vispār, godīgi sakot, es tādu nemaz variantu neesmu redzējusi. Varbūt, ka tas ir kaut kas jauns, jo man ir, nu labi. Viņš tā baigi daudz nepiedāvā. Varbūt, ka var paņemt kaut kādu krāsu, un kas notiek, ja paņem krāsu apli, kā izskatās? Tas būtu... Varbūt, ka no krāsa apli var ņemt. Jā, tas sakarīgāk izstās, jā. Jā, nu tad vienkārši paņemt tā, jo šobrīd es nevaru nokomentēt, no kurienes, kāpēc ir tieši tāds, jo es tādu neesmu pamanījusi vispār, ka tāds būtu bijis, bet nu, kaut kāds noteikti pamatojums tam visam ir, es esmu par to pārliecināta, ka mēs uzreiz varbūt to neatrodam. Bet jā, no krāsa apli paņemt un būs ok. Un es domāju, ka tur tas RGB gan ar strādāja, ja teiksim, būtu jāieraksta cipari, ka tur varēja mierīgi cipars ierakstīt. Nu, ja būtu konkrēti precīzi krāsa jānorāda, kas būtu atstrādāta tajā grafiskajā standartā. Tā, tad vēl var Hue tad nemaināt, ja jūs krāsiņu izmantojāt, jo paši izvēlējāties no saraksta, jo Hue ir krāsa. Bet vēl var mainīt piesātinājumu, ja vēlaties, un gaišāk, tumšāk var izvēlēties. Nu, tādas nianses var norādīt, jā. Nu, lūk, jā, ar tādu pavisam vienkāršu piemēru darbību mēs varam
varam logotipam izvēlēties piemērotāku koku krāsu, kāda mums tā kompozīcija ir veidota. Protams, pie norunas, ka logotipam drīkst mainīt krāsu. Jautājums. Man liekas, ka nesnāk, bet es gribēju pajautāt. Tad, kad add alpha channel, tas ir izdarīts, ir jāuzspiež uz sarkanās daļas vai uz melnās daļas? Nē, tad mums jau ir iezīmēts, mums vajadzēja no klaviatūras nospiest taustiņu delete. Es tā nesapratu. Labi, paldies. Jā, mēs izdzēsām iezīmējumu. Alfa kanālu mēs pievienojām, lai varētu izdzēst, lai tas būtu iespējams. Un ar taustiņu delete mēs to vienkārši izdarījām. Jā, es nepiefiksēju to delete momentu. Jā, droši jautājot, tāds normāls jautājums. Tad tas, ko es vēl izdarīšu, es varbūt mazliet pamainīšu tam puisim kaut kādu to spilgtumu. Pārāk man viņš patīk, bet tas ir, kā jūs vēlaties. Tad es šobrīd vienkārši paņemšu slāni, kurā ir puisis un pamēģināšu ar kādu no darbībām. Šeit arī vienkārši mēs varam eksperimentēt. Piemēram, mēs varam eksperimentēt ar temperatūru. Nederēs mēs pamainīsim, izvēlēsimies kaut ko citu, ja mums tā temperatūra. Bet, man liekas, ar to temperatūru diezgan normāli var tikt galā. Man pašai nepatīk, viņam tas tonītis, un tā kā bišķiņ tādu vēsāku es viņu izveidoju. Bet varēja arī ar levels, varbūt varēja, varbūt pat ar ekspozīciju var, jo par vienu tēmu mums ir vairākas komandas. Tikai, tur algoritms atšķirās, bet ir temperatūra siltāks, vēsāks, vairāk to dzelteno liek klāt vai zilo liek klāt, lai pamaina tā krāsbalansā. Ekspozīcija, tur gaišāks, tumšāks, mēs varam mainīt. Levels mēs pazīstam arī, kur spilgtumu var mainīt, un tad vienkārši ir jāpamēģina. Ja, piemēram, viens variants jūs neapmierina, var pamēģināt kādu citu no komandām. Lūk, tā mēs esam salikuši šo reklāmu, izmantojot dažus attēlus, izmantojot iekrāsošanas iespējas gan visam slānim, gan iezīmējumam, kā tad ir svarīgi, lai pirms mēs iekrāsojam, mēs izvēlētos jaunu slāni, tātad kur šo iekrāsojumu novietot, visu laiku ir jādomā līdzi ar laiku, ja, tas jau kļūst par tādu, varbūt ikdienas darbu, vai samērā bieži mēs to daram, tad tas jau veidojas automātiski, ja? Jauns slānis, labāk paņemt lieku reizi jaunu slāni, nekā kaut kur ievietot, un pēc tam nevar pārvietot atsevišķi, ja, teiksim, divas elipses salikt kopā. Nevarēs pēc tam viņas atsevišķi pārvietot vai kaut ko atsevišķi izmainīt. Tāpēc nekad neliekam kopā informāciju, vairāk kaut kādus laukumus vienā slānī. Regulāri jauns slāns, ja mēs veicam tādas darbības. Jā, tad mums bija tas īpašais, mēs izmantojam slāņu masku. Mums ir 2 slāņiem slāņu maska, ar kuru palīdzību mēs organizējām caurspīdīgumu slānim.
kaut kur vairāk, kaut kur lielāks caurspīdīgums, kaut kur mazāks, un tad mēs izmantojam iekrāsojumu un grēdienu. Nu, tas bija tas īpašais. Un visu šīs darbības mēs varam dažādos veidos kombinēt, jebkuram projektam, kuru mums vajadzētu izveidot, jebkas, kas tas arī būtu, ja? Par jebkādu tēmu, kāds darbiņš un būtu jāveido un tālāk. Tā kā tāds pamatdarbības šīs būtu. Un ir kādi jautājumi par to, ko darījām, par šo piemēru. Katrā ziņā es jums ieteiktu arī, ja jūs tiešām vēlaties programmu vairāk apgūt, tad kaut vai pašiem vēlreiz iziet tam cauri. Un tad arī, ja jums radīsies jautājums, jums būs iespēja vēl pajautāt, un kur jums kaut kas nesanāks, kur jūs kaut ko bijāt piemirsuši, bet tās lietas ir jātrenē. Šīs lietas vienkārši viņas sev paši no sevis, kā jebkuru tēmu apgūstot, jebkuru priekšmetu apgūstot, vienkārši ir jāpraktizējās. Jo vairāk, jo labāk, jo drošāk jūs darbosieties, sapratīsiet un tā tālāk. Lūk, tad, ja uz šobrīd nav jautājumu par šo, tad mēs varētu turpināt ar vēl nākamo rīku. Ar rīku, ar kuru palīdzību arī mums ir iespējams veidot iezīmējumu. Ar šī rīka palīdzību mēs varam veidot dažādus gala rezultātus, bet viens no tiem ir arī iezīmējumu veidošana. Un tā. Šobrīd, ko es darīšu, es paņemšu baltu darbu laukumu, lai būtu labāk redzams. Uz kaut ko raibu tas grūti būs saredzēt, un tāpēc paņemšu baltu darbu laukumu. Jaunu baltu darbu laukumu. Izmērs nebūtu būtisks, tas var palikt tāds, kā jau viņš ir šeit. Es tikai pārliecināšos, lai ir balta krāsa aizpildījumā Viz, kā jau būtu ar background, bet vai tas var izvēlēties. Pārējais man tiešām izmērs man šobrīd nekādu lomu nespēlēs, tikai ir vieta, kur darboties ir vajadzīga. Un, jā, rīks, kam es tagad gribētu pievērsties, ir Pass Tool. Pass Tool. Ceļš, tādu vārdu mēs jau Inkscape arī esam lasījuši un principā mēs veidosim kaut kādus formas ceļu, un pēc tam šo ceļu, šo pass, mums būs iespēja izveidot kā kādu gala rezultātu. Pass kā tāds vispār nav gala rezultāts. Tas ir tikai starp rezultāts, tas, ko mēs tagad veidosim. Bet no šī pass būs iespējams iegūt, un iegūt mēs varēsim, tad, kad mēs paņemsim, tad, kad būs mums šis rīks, mums būs iespēja veidot, viņš man šobrīd ir neaktīvs, tāpēc, ka nav nekas vēl izveidots, bet varbūt, ka tur var izlasīt, kas tur ir rakstīts. Mums būs iespēja iegūt iezīmējumu, tātad to, ko mēs būsim izveidojuši kā ceļu,
To mēs varēsim pārveidot kā iezīmējumu, path to selection. Otrs veids, vienkārši tā kā nav ceļš, tad man vienkārši nav pieejams. Otrs būs, mums būs iespēja veidot, iekrāsot laukumu. Un trešais ir, mēs varēsim veidot līniju. Tur, kur ir ceļš, mēs varēsim veidot līniju. Tātad 3 veida gala rezultāti. Nu, kā jūs nojaušat, tas pirmais, sākotnēji mums interesēs pirmais par iezīmējumu. Es teicu, ka mēs apskatīsim rīku, ar kuru var veidot, ar kuru vēl ir iespējams īpašās situācijās, pie īpašas vajadzības veidot iezīmējumu. Tad vispirms mēs pievērsīsimies tā iezīmējuma tēmai. Bet pirms mēs ķeramies pie iezīmējuma tēmas, mums vienkārši ir jāsaprot, kā strādā rīks path, kā es varu veidot šo ceļu, šo līniju, šo kontūru, šo path. Un šeit, jā, mums ir kaut kas līdzīgs, es nesaku, ka gluži tas pats, bet kaut kas līdzīgs, kā mēs varējām Inkscape ar Bezier rīku strādāt. Mums var, ja mēs nospiežam pelīt tikai gala punktos, mums veidojās taisnes. Un pieturot peli nospiest, veidojas līknes. Atkarībā no tā, kādā virzienā pavelkam. Savienot šeit sākuma punktā varbūt gluži nevajadzētu likt, jo tad, kad mēs liekam šajos te punktos, kas veidojas arī veidošanas procesā, mums ir vienkārši iespēja viņu pārvietot, bet labāk to pārvietošanu ir darīt tad pašās beigās, tad pretējā gadījumā mums tagad tas zīmēšanas process tiek pārtraukts. Bet ar Ctrl+Z jau mēs varam atsaukt, ja gadījumā kaut kas tāds ir noticis, ja darbības var atsaukt Ctrl+Z, arī tos posmus, ko mēs veidojam, mēs varam atsaukt Ctrl+Z. Un neliekam gluži tai sākuma punktā, jo tad ir pārvietošana, bet blakus varam novietot, ja mēs tā kā beidzam to zīmēšanas procesu. Tātad, ja mums ir jāveido no taisnēm ceļš, mēs tikai sākuma punkts, gala punkts, gala punkts, gala punkts. Turot peli nospiest, mēs veidojam tādu, tātad šo tad līkni, un tālāk jau pēc tam mums ir iespēja likt peli šajos punktos, mēs viņus, tā kā mēsga punkti, ja? Mēs viņus varam pārvietot. Taisni var likt pelīt virsū un pavilkt. Ar to pašu rīku mums nevajag īpaši citu rīku. Ar to pašu rīku mēs varam arī rediģēt. Tātad, ja kādu taisno posmu mums vajadzētu kā līkni, mēs vienkārši viņu pavalkam ar peles palīdzību. Jo tad, kad mēs uzliekam peli vai nu uz mezglu vai uz līniju, mēs redzam indikātoru 4 virzienu bultiņu pārvietošanu. Mēs varam arī saķert šīs pie mezgla punkta esošās vadlīnijas gala punktus. Līdzīgi kā mēs darbojamies Inkscape, kā mēs veidojam, kā mēs labojam. Atkarībā no tā, protams, kas mums ir izvēlēts, kāds režīms. Tad šobrīd, kad ja mēs paskatāmies pie path opcijās,
Te mums ir, man vienkārši bija pirmā opcija, tas ir pie dizaina, tad, kad mēs veidojam, ir atsevišķs režīms arī rediģēšanai, ar ko viņš atšķirās. Rediģēja, kad ieslēdz rediģēšanu, edit. Tad var pievienot mezglu ar dizainu. Ar dizainu mums nepiedāvā mezglu pievienot. Bet, ja izvēlamies pie opcijām edit, tad varam pievienot mezglu, tur, kur tas būs nepieciešams. Savukārt, ja mezglu mums ir jānodzēš, tad uz līnijas uzliekam, tur nekas, vienkārši jāskatās edit režīmā, kad ir plusiņš. Savukārt, nodzēst, ja kāds mezgls ir liekas, pieturam, kas tas ir taustiņš shift, pieturam taustiņu shift, uzliekam uz mezglu, un mēs redzam mīnusiņu. Nospiežot, mezgls tiek nodzēsts. Tad pievienot vienkārši liekam uz līniju, pievienojam, un, lai nodzēst mezglu, pieturot shift, ir mīnusiņš uz mezglu, un mezgls tiek nodzēsts. Lūk, jā, tad mēs varam pārvietot un varam mainīt taisni par līkni un ar vadlīnijām arī, teiksim, liekto posmu mēs varam pārveidot par taisni. Lūk, jā, tad šādi mums ir iespēja sakārtot, izveidot, rediģēt. Tur jau bija tas trešais režīms, bija tad principā mēs varam visu šo te līniju pārvietot. Tas, kas te jau trešais mūl. Tātad pamatā jau mēs izmantojam tos režīmus design un edit. Veidošanas procesā design, pēc tam var edit pieslēgt klāt, kur tas ir nepieciešams. Bet tas, ko mēs izveidojām, tas nav gala rezultāts. Tas ir tas, kas ir pēc. Un arī šis pēc kā tāds ir jau arī Photoshopā, piemēram, ir tāds pats pēc, tā ideja ir tieši tāda pati. Un mums ir atsevišķi arī loks pēc, jo tas, ko mēs veidojam, to mēs varam redzēt atsevišķā logā pēc. Ja jums nav, tad jūs varat vai nu šeit būtiņa, tur, kur ir slāņi, labajā pusītē, tur ir būtiņa, kur var ar add tab var pievienot pēc. Pēc ir atsevišķs elements, saraksts, un tad tur var redzēt, kā tie pēc ir mums izveidoti. Tātad tas nav rezultāts. Un tad mums ir jādomā, ko tad mēs vēlamies rezultātā. Un lūk, šeit mums ir 3 opcijas. 3 opcijas. Vai nu mēs izvēlamies iezīmējumu. Tātad
Es šobrīd uzspiedu Pass to Selection. Ja Selection from Pass. Un tad es redzu mirgošo līniju. Man gan tur traucē varbūt tas ceļš. Es viņu tur mēģināt kaut kādā veidā varbūt izejot ārā no šī rīka Pass. Vienkārši kaut vai paņemu pārvietošanu. Tad viņš vienkārši tā kontūra nebūs redzama un man paliks tikai mirgošā līnija, kas nozīmē, kad ir iezīmējums. Tātad šī kontūra, ko mēs ar Pass izveidojam, tiek pārveidot par iezīmējumu. Tas ir viens variants, kā tiek izmantots Pass. Tagad mēs varam atsaukt iezīmējumu. Tad select none. Nebaidamies pazaudēt Pass. Pass nekur nepazūda. Mums viņš ir. Ja mēs pāriesim atpakaļ pie šī rīka, mēs joprojām viņu varēsim rediģēt. Ja mēs viņu neredzam, tad Pass logā ieslēdzam šo ceļu. Vienkārši pelīt uzspiežot virsū, bet paņemot šo rīku Pass, parasti jau būs redzams. Tātad iezīmējums. Tagad varbūt paskatīsimies arī pie reizes cits variants. Tagad gan man vajadzēs jaunu slāni. Tas, ko mēs tālāk darīsim, tas prasīs jaunu slāni, jo mēs veidosim iekrāsot laukumu. Tur, kur ir ceļš, tas būs iekrāsojums, tādā formā būs. Un to mums ir kaut kur jāievieto, un to mēs ievietosim jaunā slānī. Ja, tāpēc jaunas slānis. Un tātad mums ir skatāmies pie opcijām Pass, ir Fill Pass. Fill Pass. Un tad mēs varam izvēlēties, vai mēs ar vienu krāsu aizpildīsim, vai mēs aizpildīsim ar rakstu. Ja, tātad solid color vai pattern. Un tad, kad mēs nospiežam Fill, tad tā krāsiņa, kas mums ir rīkam, virsējais taisnstūrīts, tas arī tiek izmantots iekrāsošanai. Tātad, ja mēs gribējām citu krāsu, tad to krāsiņu būtu bijis vēlams izvēlēties, pirms mēs nospiežam Fill. Tātad mēs vienkārši jaunā slānī esam ieguvuši šādas formas laukumu. Tātad, ja mums vajag kaut kādu īpašu formu, mēs varam ar šo Pass rīku viņu izveidot, smuki sakārtot, izrediģēt, kas mums ir jāiegūst, un iekrāsojam, un mums būs šī forma. Un trešais veids, tagad es atstiņu izslēgšu, lai man netraucē, es ieslēgšu atkal rīku Pass, bet Pass savukārt logā, tad ar dubultu klikšķi, ja nav redzams, ar dubultu klikšķi uzspiežam, kur mums ir tas ceļš, citā viņš varbūt nav šobrīd redzams. Mums, kamēr mēs ceļu neizdzēšam, mums viņš pats neizdzēšams. Ja? Viņš jau kļūt neredzams, ka mēs strādājam ar kādu citu rīku, bet sarakstā Pass mums viņš ir, kamēr mēs viņu neizdzēšam. Mēs viņu vienmēr varam atgūt. Ja? Mums ir Pass rīks. Ja nav joprojām redzams, tad Pass logā uz attiecīgu šo te ceļu. Un mums ir dubult klikšķis un viss būs redzams. Un trešais ir variants Stroke Pass.
līnija. Un ar līniju ir tā. Mēs varam pirms tam izvēlēties gan krāsu. Es paņemšu kaut kādu citu krāsīnu. Gan pie otas paint brush. Tad, kad mēs izvēlamies otu, mēs varam izvēlēties opacity man būs 100%. Izmēru es pieregulēšu, paskatīšos, cik man liels viņš veidosies platā. Labi šādi, lai var redzēt. Var izvēlēties arī kādu dekoratīvu kontūrs veidu. Tad mēs varam formiņu paņemt kādu. Vienam kaut ko es tad paņemšu. Tad arī izmērs. Tā, lai no parastā līnijas paņem kaut kādu mazliet citu veidu. Pārnes 100%. Labi. Tad es varu paņemt otu, kā rīku, norādīt kaut kādu īpašu līnijas veidu. Tagad es atgriezīšos pie pēs. Tas man atkal ir trajektorija, ceļš. Tur būtu klikšķi uzliek atpakaļ. Vienkārši, lai pie otas stāv tas mans izvēlētais otas veids, krās. Un tagad trešais variants ir stroke pass. Un tad varam izvēlēties, vai tā būs vienkārša līnija, stroke line, un tad tur var izvēlēties tur biezumu, vai mēs viņu veidosim tādu, kāds mums ir, kāds ir otas veids pie paint brush. Tātad stroke with paint tool. Tā kā es tur ar to otru tur īpaši izvēlējos, tad es arī šo otru variantu atstāšu. Bet ir iespējams arī vienkārši līnija. Pirmais variants stroke line. Un, kas mums ar slāni notiek? Un slāni vajadzētu gan. Vienmēr ir jādomā par slāni. Bet to var šajā brīdī izdomāt, vēl izveidot, tas netraucē šis loks. Un stroke. Kā neredzam līniju, manis kāpēc. Parasto līniju man aizgāja. Paņemšu kaut kādu citu veidu, varbūt šis kaut kāds neveiksmīgs variants. Kaut kāds līnijas veids varbūt.
Tagad aizgājām. Nu, tas ir tas otrs, vai tas bija pie otras, jā, tad mums ir kaut kāda īpaša otra izvēlēta. Un tad tādu līniju izveidot. Nu, tie ir trīs rezultāti, ko mēs varam iegūt no pēs. Nu, un tad, es domāju, mēs varētu paņemt pauzīti, un pēc pauzītes mēs apskatīsim kādus piemērus, kur to mēs varam izmantot. Gan iezīmējumu veidošanā, gan arī kaut kādu dizaina projektu veidošanā, kā tas varētu strādāt, papraktizēsimies. Jā, tad šobrīd tad ņemam pauzi, un līdz būs 35, nu tad 45. Jā, līdz 19:45 ņemam pauzīt.